maziņš iekšā guļ, tāpēc es iznācu ārā jums izstāstīt par kaut ko. Ko mēs šodien saņēmām? Ar kurieru ups, man nokrit jau zemē. Bet tas ir... Tas ir prāmas paklājiņš un spilvens. Un kā jūs domājat, kura puse man labāk pašlaik patīk paklājiņam? Šitā un šitā. Šitā baigi ārti ārā gulēt ir. Tā, nu, ideāli, kā jūs domājat, zālē ir kaut kāds... kaut kādu masāžu šobrīd. Labi, īstenībā es jokojos. Jā, ar pranamas paklājiņas īstenībā iepazinos pirmo reizi vingro sev. Bija pēc treniņa, tā kā treneri lika uzgulties paklājiņu un vienkārši elpot. Un es biju iepriekšē dzirdējis par paklājiņu, kad tas ir šausmīgi sāpīgi un tā. Tā arī bija. Bet mēs pagulējām kādas 5 laikam, varbūt 10 minūtes, bet mēs šeit kādas 5. Un, ziniet, vispār varēja izturēt. Nebija tā kā nebija tik trāk, ja tu guli ar visu ķermeni virsū. Es gan neesmu mēģinājis vēl spilonu, bet... Nu, man kā sievietei droši vien mums vairāk interesē tas fakts, kad saka, tas palīdzot par celulītu. Man gan viņš nav super tur daudz varbūt vai kā, bet viņš ir un ja tas paklājiņš var palīdzēt, tad tas ir ideāli, bet nepārpārēt manai seju arī trenēties. Tas nav tā, kas neko nedaru riju un tagad žēlojos par savu celulītu. Es šodien pastāvēju ar pēdām vienkārši uz paklājiņa, bet ar zeķēm. Es nevaru, man liekas, vēl bez zeķēm, jo caur zeķēm jau ir diezgan sāpīgi. Ir tāds durstošs sajūts vienkārši. Bet mums man no paklājiņas vairāk patīk vienkārši viņa izskats. Un otra puse, kas ir super mīgta. Mēs ar Matildu tagad esam all dressed up, jo mēs ejam tikties ar klases biedru. Un šodienas outfits, nezinu, vai redzēt. Nē, bet laikam šitā jārāda ir. Mans kediņas... kurš tieši filmē outfitu ejot? Bet man tā laikam jādara, jo es citādāk nevaru. Bet tātad jau man ir kosklaidiņa. Un Matildītē ir next džamžutiņš. Čau, Matilda. Dabūju Matildu pamodināt no miedziņa, bet mums bija jāiet kā nekas. Mēs tagad gaidam Anuļi. Un tomēr es ejam uz Mielotavas ar citu. Un es nekad neesmu bijusi Mielotavā vienkārši uz kaut kādām vakariņām vai kā. Esmu bijusi uz brančiņu un pusdienu piedāvājumu. Un neesmu nekad neejāmus neko no ēdienkārtas. Tā kā redzēsim, kas tur būs labs. Galda ir māmiņa biznesmenis un to pašā māmiņa. Nu, dāk. Te var ravioli ar spinātiem, bet skradu tur garnels. Ha, ha. Lielo gaļas burgeri. Man ir šokolādes tarta. Un viņiem abiem diviem ir marakuļu sieru. Ready to eat? Yeah. Nu tā. Ir jau 9 vakarā un mēs dodinājās mājās, tikko atvadījāmies no ādaļa. Un man nav mājas atslēgas, es ceru, ka man kāds iedlaidīs. Matildīt jau čuči.
Un nezinu, kur šobrīd ir Gustavs, viņš bija tikties ar mūsu bijušo klases biedru. Un cerams, ka viņš mājās. Labi palīdzētu novanot Matildi. Čau skatītājām. Arī es laikam kaut kādā veidā būšu šajā vlogā, te nu es esmu. Es esmu atnācis mājās pēc ilgas darba dienas. Es visu dienu norkāju vingro sev, trenēju ārstēju daktarēju, vingrināju masēju cilvēkus. Un pēc tam satikos ar čomu, pamētājām bumbu, jo nu, atkal kā vienmēr basītis ir diezgan liela daļa, vēl joprojām mans dzīves. Tagad sēžu pie virtuves galda un stūmu iekšā ēdienu. Un man nav nejausmas īstenībā, ko visu šodien baibiņu safilmē, viņi arī satikās ar draugiem. Jā, es atkal visu dienu nebiju Matildē, un viņu redzējis, un tajās dienās, kā jau es vienmēr saku, man šausmīgs karšs laiks domāju par viņām un nenormāli pietrūkst. Tādā ikdienas rutīnā ieslīkstot, tās mazās lietas tiešām sāc novērtēt, un es saprotu, ka viņas nav nemaz tik mazas bieži vien, lai tu justos labi. Bet kas jauns, mēs vēl joprojām esam pie maniem vecākiem teikā dzīvojam, un jā, diezgan interesants, nostalģisks sajūts patiesībā. Vienkārši man mamma taisa ēst, un es jūtu tikai es kādā vidusskolā atkal iet, jo es tieši pēc vidusskolas aizlaidu uz Ameriku, un es kopš vidusskolas arī neesmu dzīvojis mājās, un tagad bēm pēkšņi es dzīvoju mājās. Es šobrīd noskatījos šito vlogu, ko jūs šobrīd skatāties, ko bēmiņi tikko editoja, un es ieraudzīju Matildēnu kadru. Es viņu visu dienu neesmu redzējis, un viņi jau guļ. Dad life. Es negribu palaist garām, kā viņu uzaug, jā, bet kādam jāstrādā ir. Paklausies. Ir dzīva grūnās pats editors.